mūsu mājas lapā, un tur ir speciāla tā zivs lapiņa saucamā, un tur var redzēt ļoti daudz par svētdienas skolas darbu. Tur, protams, šogad vēl nav atjaunota informācija, daudz kas neatbilst patiesībai, bet būtiskākās lietas tu tomēr var izlasīt, tā kā skatoties mūsu draudzes mājas lapu. Priesnībā ļoti interesanti. Es tagad gribētu liekas pacelt rokas tie, kuri ir redzējuši draudzes mājas lapu. Un tagad pacēļ rokas tie, kuri ir mācījušies kādreiz bērnībā svētdienas skolā. Yes. Var. Ļoti jauki. Tas nozīmē, ka tomēr tas darbs nav tā darba. Man tā jācenšās viss atcerēties lēnām. Es centīšos arī jūs pārāk neaizkavēt. Ja tā sāka no septembra līdz mājām un iet cauri visam no svētdienas skolas gadām, tad šogad, piemēram, šajā mācību gadā mums sāka mācīties 180 bērni, un mēs bijām spiest izveidot 6 grupas, 5 grupu vietā, un katrā grupā tad jūs varat pareiķināt, cik apmēram bērni bija, bet lielākie tas ir manā grupā, kas beidzās ar iesveidu, tur bija kā 12 bērni, tad tos 12 atvienīt nost un tā. Bet tas ir simptomātiski, ka līdz Ziemassvētkiem ir tas lielais daudzums bērni, un tad pēc Ziemassvētkiem, kad viņi ir laimīgi saņēmuši Ziemassvētku dāvanas, tad viņi aiziet mazliet atpūsties un uzrodās tad, kad ir jau nobeigums drīz klāt, jā, uz māju kaut, kad viņi parādās, un viņi zina, ka viņiem tad apliecības varbūt izdos. Un līdz šim mums bija praksa tāda, ka mēs dodam dāvanas visiem bērniem, kur nāk uz skolu un arī apliecības visiem bērniem. Bet tā kā laimīgā kārtā pavisam nesen man pienācās tas gods sākt vadīt svētdienas skolu, es nolēmu, ka šitā praksa ir jāizbeidz, kad var nopelnīt tomēr kaut ko arī, ja? Un tas nozīmē, ka mums no nākamā gada ir paredzētas daudzas izmaiņas svētdienas skolā, bet, nu, protams, tas nebūs tik drastiski tā, kā tas izklausījās varbūt, ja? Bet mēs sveiksim tādu bērnu uzskaiti, un līdz ar to arī vecākiem būs jāpiegulās, ja bērni saka svētdienā no rīta un raust mammas kājas, ka jāiet uz svētdienas skolu viņam, tad viņai ir jāatcerās un jāiet pašai uz pilnokojumu un jāved tas bērns uz svētdienas skolu, jo 3-gadīgs, 5-gadīgs, 7-gadīgs viņš nevar bērns atnākt. Manējiem puiši, parasti vienmēr vecākajā grupā, es kāpēc ir puiši ļoti daudz, viņi var atbraukt ar riteni, var atnākt paši, ne? Bet mazīgi jau nevar, līdz ar to tas ir tā vecāka atbildība. Un tad jau mums ir doma, lai vecākiem to izskaidrot un lai mēs iesaistītu tajā darbā vairāk, tad mums, te, kad mēs sāksim jaunā mācību gadu, tad mums būs vecāku saprotas, gluži kā normālajā skolā, tāds mums iepriekš nebija. Mums liekas, ka tas būtu vajadzīgs, lai tie vecāki arī zinātu, ko tie bērni nodarbojās, jo nav jau tā, ka viņi tikai spēlējās, un tomēr ļoti konkrēti strādā. Lūk, tad tātad 180 bērni, apmēram 6 grupiņas. 17 skolotājas un skolotāji daži, bet tas ir ļoti plūstošs jēdziens īstenībā, tāpēc, ka nematīgi kāda skolotāja pasaka, ka viņi tā kā pārīja kādā citā kāpošanā un kāda nāk klāt atkal jauna, tā kā mums ir faktiski kodos un tad ir palīgi skolotājas, nu tāds, kas ir, kas mācās būt par skolotāju, ja? Un tad mazajās grupās noteikti ir vajadzīgi arī vai no mammas, vai no tādas skolotājas auklītes, vai pieskatītājas, vai kārtības uzturētājas un pačurinātājas arī mazajās grupiņās, ja? Jo tad viens skolotājs nevar vadīt labu nodarbību, tas, kas ir vadītājs, ja viņam jāskrīn arī ar to bērnu čurāt, ja viņš vienkārši nevar to izdīt pat. Mums tagad ir visam tuvu, bet, piemēram, kad bija agrāk baznīcas pagrabā mazās grupas, un tad ziemas laikā ir ārkārtīgi. Tā bija milzīga problēma. Nu, jā, tad tā skaļa, nu, nezinu. Plasmas, normāli, tas ir bērns. Nu, jā, tā bija tāds problēma, kas ceru, ka jau septembrī mums būs arī jau, kā es saku, aizgāldīgi durvis ciet, un tad mēs pavisam viens otram netraucēsim, ja no septembrī mēs sākām septembrī eksperiments bija. Ka mēs eksperimentējam, kā tas ir, kas ir visur, jūs redzat, tie mazie aizgaldnieki darbojās arī kā svētdienas skolas, tā kā nodarbību vietas. Un kā tas būs, kad blakā būs 3-gadīgie, tad būs 5-gadīgie, tad būs vēl kādi gadīgie, un vai viņi ar to savu runāšanu un visu nodarbošanos, ne?
mēs diezgan veiksmīgi sadarbojamies. Ļoti labi bija. Bet tagad, kad būs aizgādīgi un turtīgs ciet, tad būs tur visam labi. Mēs varēsim visi dzīvot šeit. Bērni mūzicē, kā Jezīte teica, tie ir pārsvarā svētdienskolas bērni, kas ansamblī dzied. Protams, vienmēr būtu labāk, kad viņi būtu pēc iespējas vairāk. Bet tā kā mūsu draudze ir tāda, kur sabrauc no visām malām, ne tikai no Turnkām, tad tas ir dažkārt diezgan problemātiski tajās vilturienās atrastī. Un tāpēc, lai palīdzētu Jezīte, mēs esam iedūši Kaspara Zemīša sievu kā skolotāju. Mūzikas skolotāja, viņa apsolījās mazajiem bērniņiem no nākamā gada, mācīt vienreiz mēnesī arī dziedāt. Ja, tas nozīmē, ka mēs ņemsim to repertuāru, ko tur šeit, ka Jezīte mums iedos, un tad, lai tajā dievkalpojumā mēs atradām stipri vairāk būt, ja, un dziedāt stipri vairāk nekā viņa līdz šim dzied. Otra lieta ir tāda, ka arī jaunieši ir piekrituši mums beidzot sadarboties, par ko mums milzīgs prieks. Un arī tā kā viņi ir samācījušies pie Kaspara Zemīša ģitāras spēlēt, tad viņi nāks ar mums arī ģitāras paspēlēt un padziedāt kopā, un tam mums būs tāda laba sadarbība ar jauniešiem. Tas, ka Ziemassvētkos ir paciņas, tas jau visiem ir skaidrs. Ja? Un tagad šī nākamā mācību gadā paciņa būs tiem, kad būs kārtīgi apmeklējuši svētdienas skolas. Un svētdienskos bērni piedalās arī Ziemassvētkos un lieldienās un dažādos svētkos kā procesijas dalībnieki un tad zvanītāji un tad dāvanu dalītāji lieldienās, ko mēs paši sagatavojam tās dāvanas. Mums ir arī protams, svarīga lieta. Kāds no jums nebija 9. Maijā, otrajā dievkalpojumā nebija neviens. Mums bija pirmo reizi pa visu svētdienskolas vēsturi šī draudze, man liekas, ka tā bija. Mums bija dievkalpojums ar pilnīgi tāds svētdienskolas dievkalpojums, faktiski, jo lasījuma vietā, jūs zināt, ka ir lasījums no vecās darības, jaunās darības dievkalpojumā, tad viņi rādīja savus uzvedumus tajā vietā. Nevis lasījums bija, bet bija tāds tā kā uzvedums. Plus vēl tie iesvētāmie no manas grupas, kas bija viņi lasīja speciālu litāniju un pašās veidās rādīja bērnu sastrādāto mūdenīti, kas mums no jau otro gadu ir, un tā ir tāda unikāla un fantastiska lieta, ko divas skolotājas mums veic. Viņi katrā mēneša otrajā svētdienā lielās grupas, tie, kas jau spēja, teiksim, 7, 8, 9, 10, 12, viņi zinē ļoti citīgi to pilmiņu, pēc ko tā savie kopā, tajā dievkalpojumā mēs nobeigumā rādījām. Un bija Jezīte sacerēta mūzika, un svētdienas skolotāji sacerēti vārdi tai meldījai par tēmu, kas bija redzami mūzenītē. Tā ir vēl viena svarīga lieta. Protams, mēs daudz zīmējam arī un gatavojam apsveikumus uz lieldienām un uz Ziemassvētkiem. Mums ir divreiz gadās rudenī un pavasarī ir ekskursijas, ko mums vēl skotēja Olga parasti. Viņa vienmēr mums tā kā Susāņas aizvada pa taisnāko ceļu. Mums ir bijuši tādi interesanti gadījumi. Bet tās ir vienmēr labi apmeklētas, bet, protams, tur mazie bērni uz vecākiem nevar piedalīties. Un šogad es tā domāju, es pati nebija, man bija salauztu kāju. Bet es domāju, ka jaunieši arī brauc līdz ar to mums ir tāda, nu tā, pabeidz svētdienas skolu, kur te es iešu tagad, un ko te es tagad darīšu, kas te es būšu. Labi, es tad paņemšu pauzīti atvaļinājumu, draudzē nenākšu, nebūšu vairs uz dievkalpojumiem, lai būtu tāds smuka pārējus uz jauniešu darbu vai pērmineru darbu vai pie guntiņas meitenes, kur aizsūtīt uz dāmu komiteju vai pieredzi uz dievkalpojumiem un tā tālāk. Es ceru, ka es neko neaizmirs. Vai ir kaut kas jautājums uzreiz? Neviens jau negrib nākt mācīt bērnus. Es domāju, tā ir bērns mīl, tad jau, ja tas ir vienkārši darbs, tad tas ir citādāk.
Un šī ir citādāk mācīšana īstenībā. Viņa jau nav tā, ka tu māci, tas jau, ka tu iemāci viņiem Bībeli lasīt vai Bībeli saprast, vai zināt, cik viņam tur Bībelē ir grāmatu vai Jēzus radu rakstus. Jūs zināt, Bībelē ir tie garīgi radu raksti. Jā, tas jau neko. Mēs drīzāk mājaslapā ieskatīsieties, tad varbūt arī vairāk skatīties. Bet es tikai gribu pašās beigās pateikt to, ka bez svētdienas skolas nebūs draugs. Pat ja nāk, tikai tagad trīs bija no svētdienas skolas, ja? Un nāk aizvien jauni iesvērtāmi, ja? Tad svētdienas skolas savā ziņā tā ir draudzes nākotne. Jebkurā gadījumā. Varbūt ne mūsu draudzes, vispār kristīgās draudzes nākotne. Ja mēs nemācīsim tos bērnus, tad mums arī vienā brīdī vairs nebūs to